ka diena aizvadīta veizējot raketi, vislabākais veids, kā atgūt spēkus, ir diendusa un ērtā gultā, vai ne? OR Mēbeles – matraču un gultu ražošana un tirzniecība. Trīs tirzniecības vietas – Rīgā, Jelgavā un Liepājā. Produkcija no augstas kvalitātes certificētiem materiāliem un ekoloģiski tīrām izaivielām. Uzņēmēja darbības sākumā OR Mēbeles nodarbojās tikai ar citu mēbeļu ražotāju preču pārdošanu un drīzumā saskārās ar samērā izplatītu problēmu, labas kvalitātes precēm ir pārmērīgi augstas cenas un ne visi var atļauties to iegādi. Tādēļ tapusi ideja ražot augstas kvalitātes preces par zemām cenām, lai neatkarīgi no cilvēku ienākumiem katrs varētu sev iegādāties piemērotu matraci. Uzņēmums pašlaik ražo vairākas produktu grupas, kā arī izpilda individuālos pasūtījumus. Pieejami vairākā 100 matraču un gultu modeļu. Produkcija izstrādāta tā, lai padarītu guļam istabu praktisku, ērtu un pievilcīgu, bet miegu veselīgu un pilnvērtīgu. Visa gada garumā uzņēmums rīko dažādas akcijas, kas ļauj iegādāties vai pasūtīt preci par vēl izdevīgākām cenām. Katra cilvēka ķermenis ir unikāls, un tāpēc komforta un ērtības sajūtas cilvēkiem ir pilnībā atšķirīgas. Pirms iegādes svarīgi iegulties matracī, jo pārāk ciets matracis var kavēt asins cirkulāciju, bet pārāk mīksts nesniedz nepieciešamo atbalstu mugurkaulam. Salonā valda mierīga un mājīga atmosfēra, lai klients varētu nesteidzīgi izmēģināt vairākus matraču modeļus un atrast sev piemērotāko, lai jau mājās baudītu saldu miegu un atpūtu.